Re, viss ēters ir te! Tautas tērps tā ir dvēsele un sirds. Tam piekrīt arī ukraiņi Marjana un Nazars. Viņi pametot dzimto Ļvīvu ar saviem trim bērniem, bēgļu gaitās līdz paņēmuši arī vienu no savas tautas spēcīgākajiem simboliem – višivankas, jeb tautiskiem rakstiem izšūtas blūzes. Nazars ir Ļvīvas nacionālās operas orķestra mūziķis. Viņš cer, ka šie raksti viņus sargās Latvijā un palīdzēs pēc iespējas ātrāk atgriezties mājās. Tāpēc tautas tērpu netur skapī, bet vēl arī ikdienā. Turpināja Kinca. Kamēr tētis turpina spēlēt, lai nezustu iemaņas, mazā Marija uz rotaļu istabu nogādā jaunās spēles. Šeit, Ukraiņu atbalsta centra Andreja ostā, nodarbināti ir viņi visi. Brāļi Ostaps un Andrejs pie datora, ģimenes sievietes iekārtojot telpas. Un vēl viņus saista tas, ka visiem mugurā izšūti tautiskie krekli, jeb višivankas. Zarada ģitai... Mēs bērnu dēļ pametām Ukrainu, bet tērpus paņēmām līdzi. Un mūzikas instrumenti. Mums tas ir svarīgi, tas ir mūsu tautas ģenētiskais kods. Tautas tērps mums ir svēts. Mēs ejam arī uz baznīcu katru nedēļu. Un mums ir tradīcija, ka velkam visu tautas tērpu vai izšūto kreklu. Un tas mums ir svarīgi, mēs paņēmām līdzi, jo tā ir mūsu dvēsele, tas ir mūsu sirdīs, tā ir mūsu Ukraina. Bet mazās Marijas matos jau redzami latviešu raksti. Jā, līdzīgi. Mēs apskatījāmies latviešu tautas tērpu rakstainās blūzes un redzējām daudz līdzību ar ukraiņiem. Tā ir matu stīpiņa un tā mēs esam visu sakomplektējuši. Tā ir višivanka, mēs to veikalā nopirkām, mamma pati neizšuva. Ģimene smējas, ka pārvietoties tautas tērpos par Rīgu neesot viegli. Pretim nācēja uzreiz vaicā, vai kaut kur skanēs ukraiņu mūzika. Vai būs koncerts? Nē, mēs ejam tikai uz fotosesiju. Ā, bet no kurienes esat? No Ļvīvas. Marjanas un Nazara ģimene Rīgā pārsteidzot draudzīgums un laipnība. Aija Kīns, Igors Stāts, Latvijas televīzija.